Moto rūkoņa ātrums un putekļi tā šobrīd raksturoja Madonu, kas uz 3 dienām kļūs par enduro galvaspilsētu. Jo tieši šeit pulcējas 100 dalībnieki no 14 valstīm, lai spēkiem mērotos Eiropas enduro čempionātā. Un šobrīd man blakus Madonas domas priekšsādātājs un arī kaislīgs motosportists Agris Lungevičs. Cik nozīmīgi ir, ka šīs sacensības mēs varam uzņemt pie mums Madonā? Šis ir vēsturisks brīdis Madonai un visai motosporta saimē Latvijā, un tieši Madona ir Eiropas enduro galvaspilsēta. Šī ir diena, uz kuru mēs esam mērķtiecīgi gājuši daudzu gadu garumā. Organizēt Latvijas čempionātus, Baltijas čempionātus, attīstot trasi, piesaistot papildus cilvēku šim sporta veidam. Mums tiešām Madonā ir lieliska komanda, kas organizē. Mums ir brīnišķīga daba un vide, kurā var izveidot lielisku Eiropas līmeņa enduro trasi. Un galu galā mums ir arī sportisti un tradīcijas, kas ir šeit Madonā, viņas ir dzīves. Pirms tam šos pasākumus organizēja Artūrs Robežnieks, kas bija Ogrē, bet pateicoties Madonas pašvaldībai un vietējiem reliefam un visam, šo stafetu esam pārmiņēmuši, tā kā mēs organizēt. Un es domāju, ka skatīsimies, kā tas izdodas, bet pēc pirmajām jau atsauksmēm ļoti sportisti apmierināti un priecīgi par to trasi, kādu mēs viņam varam piedāvāt. Latvija sevi ir pierādījusi kā labu organizatoru dažādos līmeņos, tajā skaitā tehniskajos sporta veidos. Latvijā notiek pasaules čempionāts motokrosā, rallycross un arī enduro ir savulaik arī bijis Latvijā. Un, ja runājam par enduro šobrīd Latvijā, tad Madona ir numur viens organizētības ziņā, trases ziņā, un tāpēc viņš notiek šeit Madonā. Un tā komanda, kas ir šeit apkārt, to visu nodrošina, mēs spējam to paveikt. Pati trase, viss sapuls ir 55 km garš, kurā ir divas ātrumposmu sekcijas. Viena ir 4 km gara, otra 5 km gara, kurās sportisti veic braucienu uz laiku. Pārējais ir pārbrauciena režīms, kurā darbojās tā kā regulatātes princips, ka tev ir jāievēro savu laiku un jābrauc savā minūtā. Kā uzsver sacensību organizatori, šoreiz lielas cerības tiek liktas arī uz Latvijas sportistiem. Latviju mums šogad pārstāv pirmkārt Edgars Siliņš, kurš brauc pilnu Eiropas čempionātu, kurš jau ir bijis pirmajos divos posmos un arī ir ieradies šajā posmā. Es domāju, viņš ir noteikti top 3 pretendents arī šī. Jā, posmā ir ceļš, ka tas ir mājas posms, un vēl divi pārstāvji mums ir Gins Filipsons un Andris Grinfelds, kurai arī brauks Eiropas čempionāti ieskatē. Tā kā mums ir reāli 3 pretendenti, kuri katrs savā klasē var iebraukt top 3 rezultātā. Vakar atklāšana, šodien sacensība pirmā diena un ātrākie jau ir pievarējuši pirmo aplu 55 km garumā, tāpēc iesim pajautāt pašiem sportistiem, kā viņi vērtē trasu un kā jūtas. Trasa ļoti forša ir savādāk, teiksim tā. Latvijā parasti ir jau ļoti taisnas tās trases, kalni nav, bet Madona mums ultina ar to, ka šeit daudz kalni un spriecē. Rezultāti tīs neredzu, bet laikam, kad jā, kad visi kārtībā tikko maz kritiem piedzīvoju, bet laiks ultim trasa labi, tik jābrauc. Gribas augstākos rezultātus, bet nu, redzēs, kā ir. Ir sabraukuši Eiropas stiprākie braucēji, tāpēc centīsimies būt pēc tuvāk tai virsotnē. So I think that my result... Mans rezultāts nav ļoti labs, manuprāt, dēļ smiltīm, jo tieši tādas nav pie mums Čehijā. Es darīšu visu, lai būtu labāka un labāka, jūs to redzēsiet. Un trasa ir laba, es to izbaudu. 3 dienas Madonā enduro zīmē ir aizvadīts, un nu par rezultātiem. Čempionāta 3. posma absolūti ātrāko apļa laiku uzrādītājs Ronī Kanjanens no Somijas. Veiksmīgi starti, saglabājot savas augstās pozīcijas arī mūsu Latvijas sportistiem. Edgar Siliņam un Gintam Filipsonam, kuri cīnījās par uzvaru 254T klasē, kopvērtējumā izcīnot 2. un 3. vietu. Jāpiebilst, ka nākamais, jeb 4. Eiropas čempionāta enduro posms, gaidāms septembra sākumā Somijā. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.